Labrīt, sestdien, mēs šodien pabeigsim apsolu darbus 15. nodaļu no 36. panta. Pēc dažām dienām Pāvils sacīja Barnabam, griezīsimies atpakaļ un apraudzīsim brāļus visās pilsētās, kurās esam sludinājuši kunga vārdu, kā viņiem klājas. Barnaba gribēja ņemt līdzi Jāni sauktu Marks, bet Pāvils uzskatīja, ka nevajag ņemt līdzi tādu, kas Pamfilijā no viņiem bija atkritis un kopīgā darbā nepiedalījies. Izcēlās astrīts un tādēļ viņš šķīrās. Barnaba ņēma līdzi Marku un devās ar kuģi uz Kipru, bet Pāvils izraudzīja sīlu. Tad brāļi uzticēja Pāvilu kunga žēlistībai un viņš devās ceļā. Viņš apstaigāja Siriju un Kilkiliju stiprinādams draudzes. Šeit mēs redzam, ka Pāvils un Barnaba šķīrās savā ceļā, līdz šim viņi bija kopā labi sadarbojušies, bet kā kādreiz notiek, izcēlās domstarpības. Barnaba, kas vienmēr ir tas, kas mudina un atbalsta, gribēja ņemt līdzi Marku, Pāvils negribēja viņu ņemt, jo viņš uzskatīja, ka viņš ir nestabils un nav uzticams, jo viņš bija atkrits viņiem Pamfilijā un nebija piedalījies kopīgā darbā, bet bija aizgājis prom no viņiem. Un Pāvils to nebija aizmirs un negribēja atkal riskēt. Bet te bija Dieva pirksts, jo šī sadalīšanās veicināja to, ka Pāvils tad paņēma sev līdzi sīlu un Barnaba un Marks devās citā virzienā, un tā tas kunga darbs paplašinājās. Kādreiz notiekās šķiršanās, ir reiz, ka mums jāsanāk kopā, ir reiz, ka mums jādalās, bet šis nebija nekādu naidu, bet vienkārši Pāvils neuzskatīja, ka viņš var sadarboties ar Marku, un kādreiz tā ir cilvēka, kuriem mēs nevaram sadarboties, un mums ir jānošķirās nost, lai mēs varētu turpināt darīt Dieva darbu. Tas nenozīmē, es ticu, ka Pāvils vienmēr vēl aizlūdz par viņu un būtu stiprinājis un atbalstījis viņu visādā veidā. Viņš tikai negribēja viņu līdz šajā ceļojumā. Šis bija tad Pāvila otrais misijas ceļojums, un viņš gāja, viņš gribēja apstaigāt apakaļ un aplūkot tās draudzes, kurās viņi bija bijuši, un stiprināt brāļus un māsas tur. Un tas ir ļoti svarīgs darbs. Tā kā mēs redzam Pāvils sirdi, viņš vienmēr rūpējās par tiem cilvēkiem, par tām draudzēm, ko viņš bija dibinājis, par tām vietām, kur viņš bija sludinājis, un gribēja aiziet apakaļ un atkal pamudināt un pastiprināt viņa darbībā. Tāpat es paturu katru no jums savās lūkšanās, savās sirdī, un gribās jūs stiprināt katru dienu un mudināt uz mīlestību un labiem darbiem. Dargais un mīļais debes Tēvs, mēs Tev pateicamies atkal par jaunu dienu, par Tavu žēlistību, kas vienmēr ir rīts, ir jauna. Par to, Kungs, ka Tu darbojies mūsu dzīvē un kad arī Tu atver mūsu saprašanu, kad ne vienmēr visi mēs varam sastrādāt kopā, ne vienmēr visiem mums ir jāsastrādā kopā. Kādreiz ir arī laiks dalīties, kādreiz ir laiks atšķirties no cilvēkiem, ar kuriem mēs nevaram sadarboties, lai Tavs darbs varētu tikt veicināts. Bet lai tas nekad nenotiek asumā un strīdēs, bet vienkārši Tavu garu vadīt. Mīļais debes Tēvs, palīdz mums saprast visas lietas Tavā gaismā un saredzēt lietas caur Tavām acīm. Cilvēci skatoties, mēs tik daudz lietas daram nepareizi, mēs tik šauri lūkojam uz lietam. Bet, kad mēs redzam caur Tavām acīm, tad ir pavisam cita lieta. Mēs izlūdzamies Tavu svētību pār šo dienu, mēs lūdzam, Kungs, svētī šo dienu. Mēs lūdzam, mīļais debes Tēvs, par tam dvēselēm, kas Tev vēl nepazīst, un tāds ir ļoti daudz. Mēs lūdzam, Kungs, lai Tu sagatavo zemi. Mēs lūdzam, Kungs, lai Tava gaisma spīd spoži caur mums, lai visur un vienmēr, kur mēs ejam, Kungs, mēs varētu rādīt cilvēkiem Tavu mīlestību, Tavu gaismu. Tu esi ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens pie Tēva netiek kā viens ar Tevi, un tā palīdz, Kungs, mums pārstāvēt Tavu valstību godīgu un taisnu gan vārdos, gan darbos, visās lietās. Mēs izlūdzamies Tavu žēlistību tajās vietās, kur ir konflikti un nemieri un kari. Kungs, apžēlojies pār mūsu slimājiem, apžēlojies pār nabagiem, vientuļiem, bēdīgiem. Mīļais debes Tēvs, esi žēlīgs.
Mēs gaidām uz to dienu, ka būs jauna debesu un jauna zeme, bet līdz tam laikam, Kungs, palīdz mums godīgi dzīvot, nostaigāt, nokalpot līdz galam, lai mēs nekad nepagurstam darīt labu, stiprini mūs, Tavā vārdā teiks, kas paļaujas uz Tevi, tie dabū jaunu spēku. Tā, Kungs, mēs paļaujamies uz Tevi un saņemam no Tevis jaunu spēku un mieru un viss, kas ir vajadzīgs šajā dienā. Un tagad mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīga, ceru, tas būs rītdienas Dievkalpojumā.